kuce? Iekriti. Tu nozagi manu mašīnu. Cilvēki redzēja, kā tu atslēgas izsiet pa logu. Tu nozagi, kuce. Kur ir mana mašīna? Kur ir mana mašīna? Kāpēc? Tu nozagi manu mašīnu! Kur viņi ir? Ko? Mana mašīna man viens aizsīt! Zini ko? Es saprotu, šīta monteļa tāda, mana mašīna viens man aizsīt, saprati? Es tev palīdzi šīko... Halo! Jā, es viņu noķēru. Rokā ir. Vecrīgā. Pie kaļķvārtiem no otras puses tur. Dienas tie kaut kādi jād. Tikai nečakarēties, brauciet fiksi. Gaidu. Nu ko? Kuce, domāju, kā aizbēgs? Es tev dienu un nakti meklēju. No manis vēl neviens vēl aizbēgs, un man mašīna neviens vēl nav nozāts. Ei, tu! Dzirdi? Liec mierā viņu. Ev, tu nemaisies, jā? Tā nav tavu darīšana. Viņa man mašīnu nozāts. Tā ir mana darīšana, tā ir mana teritorija, tie mans klubs pazūd. Ev, tīnies! Ej, tad tu zini no šajien. Tas tu pats tīnies, dzirdi? Tā ir mana darīšana, bet viņa man mašīnu. Doj, pazūd, ātri, doj! Pazūd, dzirdi? Pazūd, savāds mantas, pazūd, dzirdi? Karolīna, es tev atradīšu! Mežā pie koka pakāšu! Vecī, bet viņi man autiņu nospēja, tu saproti? Pazūd, dzirdi? Ja tu dzīva? Jā. Viss kārtībā? Jā. Tu kaut kādu palīdzību vajag? Nevajag? Nu, nāks te, es tu palīdzēšu tev nomazgāties vai ko? Ej! Ej! Nu, ies tur vai nāks te? Kā tas var būt? Viņš ir nogalinājis cilvēku, šāvis uz tevi, melojis, un tagad viņi izlaiž no cietuma tā, it kā nekas nebūtu bijis. Ja tev ir vairāk naudas, tad tev ir taisnība. Tā sanāk. Labi, es paskaidrošu. Izmeklēšana nonāca strupceļā, jo viņi neveica visas procesuālās darbības līdz beigām. Apstrīd lēmumu. Un kas tikko apstrīdēt? Ne tevi, ne Jolantu viņi nenopratināja. Tas nozīmē, ka mēs izmeklēšanā nepiedalāmies. Un tāpēc mums ar šo lēmumu nav nekādas sakara. Tālūk. Un turklāt no Jolantas viss apsūdzīts noņemts. Tā kā man sūdzību neviens pat neizskatīs. Nu, redz, Jolanta, es tev teicu, tas ir bezcerīgi. Bet ir arī labā ziņa. Māri jūs pat labā neinteresējat. Bet, ko viņš nodomājis darīt ar Silvestra sievas tēvu, lūk, tas ir interesanti. Kādu sievas tēvu? Margarītas vectētiņš, Ričards. Margarīta bija aizbraukusi pie viņa apciemot, un tur jau priekšā Māris bija. Un ne pirmo reizi. Es saprotu, kā tas var būt. Viņš ir noslapkavojis cilvēkus. Jolantiņ, tu tēju negribi? Gribu. Un pie tējas? Beidz. Cukuru. Ko tas vecs vispār no manis gribēja? Tas ir nakts klubs? Šis jā. Es nekad viņu mūžā nebiju redzējis. Es neesmu nekādu mašīnas augus. Es neesmu vispār neko nekad mūžā darījusi slikto. Es pat nemāku stūrēt. Viņš vienkārši, es nesaprotu, kā viņš tā vispār varēja izdarīt. Tas kaut kāds... Tikai nomierinies. Visu labi. Es tev ticu. Tu taču mašīnu nevarētu aizdīt. Tu taču braukt neprot pareizi. Nē. Viņš tev iesit. Man būtu izsaukt policiju. Nē, nekādu policiju nevajag. Būs labi, nevajag policiju. Gan jau kaut kā, gan jau viņš man nemeklēs, neko nedarīs. Visi labi nomierinies. Dzirdi? Mierīgi. Tu esi galīgi netīri, tev vajadzētu nomazgāties. Te blakus ir sieviešu toalete. Nāc, aizej nomazgāties. Aizej nomazgāties. Nu, kur tu tā pēc tam iesi? Ko par tev padomās? Nu. Tur, redzi? Kur? Paskatīsimies, kas tu mums te par putnēs. Redz kā.
Interesanti. Izrādās, ka tu nekāda Karolīna esi, bet Marija Kociņa. Marija Kociņa. Kas tad šeit mums? Arvi, nu visu to ar savām vizītkartēm, nu. Tās meitenes tev pazudinās, sen to tev teicu. Jā. Sveiks, vecīt! Neticēsi, bet man rokās ir visas tavas kredītkartes. Es gan nezināju, ka tu meitenēm tās dāli. Vai ir tava bankrotē? Kur tās atradi? Nu, te vienā rokas somiņā. Starp citu, rokas somiņas īpašniece arī ir tepat netālu. Tu runā par Karlīnu? Redz, kā pirmo trāpīja. Tieši tā ir Karlīna. Brauks pakaļ? Labi. Pasaka adresi. Atceries to klubu, kurā mēs sēdējām? No krēslas līdz rītausmai. Jā, sapratu. Nu, viss kārtībā, nomazgājies? Jā, viss kārtībā. Es nu tagad iešu. Kā tev pareizi saukt? Karlīna vai Marija Kociņa? Ko? Marija Kociņa. Lūdzu, laidiet mani projām. Es tiešām neko neesmu darījusi. Es tiešām neesmu neko noziegusies. Es neesmu neko sliktu izdarījusi. Kafiju gribi? Gribu. Atnes kafiju viņai. Ar karstu pienu varētu. Labi. Lūdzu, tikai nesitiet mani. Es tiešām neko neesmu noziegusies. Es neesmu ne pie kā vainīga. Tiešām? Es te tavā somiņā vizītkarti atradu. Nu, kas tad ir? To man kāds pielūdzējs iedeva. Pielūdzējs. Dīvaini, ka es to pielūdzēju zinu. Nu, tas, ka viņš tev vizītkarti iedod, tam es ticētu, tic man. Bet tas, ka viņš kredītkartes uzdāvināja, tā teikt, ņem pa piemiņu, ja? Nē, nu viņš to maku atstāja kafejnīcā. Un es to atradu. Atradi, ja? Nu, ja tu atradi, kāpēc tu nezvanīji, lai brauc pakaļ? Es gribēju zvanīt. Bet? Es nespēju. Un tu pats nepat redzēji, kā man zinās pakaļ. Es tiešām gribēju zvanīt. Es būtu viņam to maku atdevusi. Piezvanīt un atdot. Jā. Bos, pie tevis atnāca. Oi! Sveiks, Ādri, paskat, kādi ir cilvēki, nu? Jā, Karlīna, kas te notiek? Ārā kaut kādi cilvēki sapulcējušies, un pats galvenais ir tas pats čalis, kas tev tur dzinās stāvvietā pakaļ. Esat pazīstami? Jā. Nu, ja? Izskatās, ka neesat pietiekami pazīstami, jo Karlīna, redz, nav Karlīna, bet ir Marija. Redz, viņai ir tavas kredītkartes, es domāju, ka viņa ir nozagusi tavu maku. Tā ir? Esat pazīstami? Jā. Nu, ja? Izskatās, ka neesat pietiekami pazīstami, jo Karlīna, redz, nav Karlīna, bet ir Marija. Redz, viņai ir tavas kredītkartes, es domāju, ka viņa ir nozagusi tavu maku. Tā ir? Nē. Nu, es taču aizmirsu kafejnīcā, viņu paņēmu. Nu, ko es teicu? Nu, tad jau viss kārtībā, pareizi, visi brīnišķīgi. Nu, tad atdot kredītkartes Ārvim, nu.
Tas ir tavs. Jā. Ir tavajās, jā? Manis. Tad jau labi, varbūt tev konjaku ieliet. Nu, tomēr tiekamies atkal. Nē, man darīšana, zin kā, es tā garām braucot vienkārši. Tu kādien iebrauc ciemos, pasēdēsim. Mans klubs tas ir tagad bez maksas, tev viss būs. Jā. Sveiks! Nu? Viss. Es varbūt varu iet. Tu gribi iet ārā un tiem, kuri tev tur gaida, visu paskaidrot? Marija, es varu atrisināt tavas problēmas. Klausies, tu tiešām man netici? Ja es gribētu, es tevi saņemu atdot mentiem. Tu sēdi šeit, manā barā, dzer kafiju. Labi? Droši, ņem, ej. Ej ārā, paskaidro visu. Vai tomēr izstāstīsi man visu? Nu? Nu, labi. Izstāstīšu. Es klausos. Nu, tā kā večs, nezinu, autiņas gribas. Reāli, jebkurā laikā neļausim sev čakaru. Paldies. Klubs ir slēgts. Jums, nezinu, varbūt aizbrauciet kebabus, paēdiet un tā, padejojiet. Jā? Es slēguši mākslu. Nekas, taču. Mēs pagaidīsim. Mums nekur nav jāsteidzās. Ne? Zini, es secināju, ka Māra parādīšanās pie ezera man pat ļoti nepatīk. Tomēr būs jāizbrauc pie Silvestra un jāparunājas ar viņu. Tad pie Margaritas tu nolēmi braukt, mazgājoties dušā. Es taču braucu pie Silvestra, nevis Margaritas. Tad uzaicini viņu šeit. Jā, bet būs labāk, ja es pats aizbraukšu un ātrāk. Margarita uztaisīs brīnišķīgi garšīgu kafiju. Ai, Ezi, tu esi greizsirdīga. Es uz Margaritu. Greizsirdīgi. Tu nevari izdomāt kaut ko oriģinālāku. Es vienkārši nesaprotu, kāpēc tev jāuztrauc par svešiem cilvēkiem. Nu, lai viņi paši nodarbojas ar savām darīšanām. Kāpēc tad svešiem? Tu taču lieliski zini, ka Silvestrs man nav nekāds svešais. Ja nebūtu viņa, es nebūtu kļuvis par juristu. Tajā laikā es biju pilnīgs muļķis ar cāļu smadzenēm. Un ko var zināt? Silvestrs varbūt pat nenojauš, kāda ir Māra stratēģija. Ja nenojaustu, tad viņš tev piezvanītu. Margarita uztaisīja tādu scēnu. Bet viņš kaut kā nezvan. Jā, nezvanu. Tas, starp citu, ļoti svarīgs moments. Tu esi ļoti vērīga. Tu brauksi? Nu vajag, nu jābrauc. Ka jābrauc, te jābrauc. Bet es taču saku, ka es nebraucu pie Margaritas, bet pie Silvestra. Kas tev ir? Nu, man nekas nav. Tu saproti, vienkārši tu galvenais nesteidzies. Ņem laiku, cik tev vajag. Jo es arī aizbraukšu kafiju iedzert. Nu, nedusmojies. Tā taču lietišķa saruna. Nu, nebozies. Es drīz būšu atpakaļ. Jā, es arī. Drīz būšu atpakaļ. Ne, jūs esat mamači. Tātad sistēma ir tāda. Tu dabū atslēgas, izmet pa logu, Džeks brauc prom. Jā. Pagaid, un kā tad šitie uzskrit jums virsū? Viņš man teica, ka kāds esot redzējis, ka es tās atslēgas pa logu izmetu ārā, un tagad viņi man dzenās pakaļ. Nu, klausies, tas ir nopietni, tāpēc, ka šitie vaļā nelaidīs. Kā lai tev palīdz, nu? Pagaid, naudu tu esi dabūjusi? Nē. Nav samaksāts? Nē, mani piečakarēja. Nu, tāpēc es arī aizlaidos no mājām, es sastrīdējos ar Lauru. Ja nauda nav, jūs atdodat mašīnu, tev vairs nav problēmas, saprot? Bet Lauris tam nekad nepiekritīs. Iedod viņu telefonu. Es visu nokārtošu. Dai, dod.
Cik viņam gadi ir, tam Laurim? Nezinu, vecs. Kaut kādi 25, 26. Tur, pirmais. Tas te pirmais? Jā, Kāds pēc rakstura tāds? lecīgs. Es viņam piedāvāšu kaut ko tādu, no kā viņš nevarēs atteikties. Aļo? Halo, Lauris? Jā, klausos. Klausies, man blakus sēž Marija. Es zinu par tām jūsu stelītēm, saproti? Es zinu, ka jūs dzenat mašīnas projām, saprati? Pēdējā mašīna, kur jūs aizināt, tā ir labi apdrošināta. Ja tuvāko stundu laikā viņi atnāks pie saimnieka, tad jūs abi būsiet mentenē, saprati? Tu pirmais sēdēsi cietumā, un pēc tam arī Marija. Taču pirms tu nokļūsi cietumā, vecīt, es pats sev atradīšu un sadošu pa purnu. Skaidrs tev ir? Sapratu. Tikai Marija neko nedariet, es atdošu to mašīnu. Tā. 2 stundu laikā mašīnai jābūt vecīgā krasmalā. Atvedīs, zvanu šo numuru. Atslēgas atstāja pie priekšējā kreisā rāta. Saprati? Jā, sapratu. Labi. Gaidu zvanu. Nevelc garumā. Nu, viņš mani nogalinās. Tu nomierinies, nu. Neviens tevi neaiztiks. Tā, tagad daram tā. Tu mani pagaidi šeit. Iziešu ārā pornošu tiem klauniem. Princips tāds lietas nokārtojam līdz galam. Tev taisnība. Es visu noskaidroju. Viņi tiešām gribēja aiziet tavu autiņu. Dod man 2 stundas, dabūs atpakaļ. Viņi man piegāza kaut ko dzērienam, gribēja novākt. Pagaid, viņi nav vainīgi. Viņu iegāza. Nē, es to tā neatstāšu. Klausies, viņi tev atvainojās. Es tev garantēju, ka dabūs autiņu atpakaļ. Kur ir problēma? Iedod telefonu numuru, viss kārtībā. Tev vajag autiņu? 2 stundas. Tikai pats vēl, kad es zvanīšu. Nu, ko viņš? Kur tu dzīvo? Dzīvoju zem tiltiem, adresi no Miltiem. Kāda tev starpība? Ja tev nav kur palikt, es tev varu piedāvāt istabiņu viesnīcā. Tur ir labs restorāns, varēs paēst beidzot normāli. Nu, tik ilgi, kamēr saliks miera savu Lauru. Kāpēc tu man palīdzi? Tev nepatīk? Gan jau es kaut kā pati būtu tikus galā. Piekaut vienreiz, piekaut otrreiz. Visu mūžu jau tāpat nesist. Pagaid, tu neesi dzirdējis tādus stāstus. Puiši paņem meiteni, aizved uz mežu, piesien pie koka, ielēsajās kāva. Tu nebiedē mani. Un arī pats netēlo nekādu labiņo. Tic man, Marija, es neesmu nekāds labais. Un pasaka, tu tiešām visu mūžu tā gribi dzīvot, meklēt kaut kādu laimi, klubot, zakt? Es neesmu malka. Es ceru, ka tu neesi arī muļķi. Tiešām domā, ka es izsauktu Mauku, piedāvāt viņai viesnīcā istabiņu, barotu restorānā. Mauku izsauc, samaksā un palaiž. Es ceru, ka tu to saproti. Tavs Lauris atsūta īziņu. Zvanīt laikam baidījās. Tā mašīna krastmalā bija prezidenta pils. Ļoti labi. Redzi, visu var nokārtot. Piezvanīšu saimniekam.
Lūk, tas tev. Paldies. Nē, nu, nevajadzēja jau. Paldies. Silvestrs mājās es tiešām nezvanīju, lai viņš neaizbēga. Viņš tikko izgāja, bet tūlīt būs atpakaļ, jā. Ienāksi. Nu, jā. Jā. Nekas cits jau neatliek. Nu jā, nu tad ienāc.